Pakāts ir šis. Esmu arī. Sveiki. Šodien ir atvēršana. Tā kā varbūt tad arī nākiet lūdzu iekšā visi. Arī autori var pastīties, vai es ceru nav apbižoti, kur jūs esat, vai kod vietā esat ielikt. Tā. Man tiešām ir ļoti liels prieks, kad arī Goldskunds atradu iespēju. Es domāju, mēs tad arī sāksim. Jo lielā nama māte, mēs viņu redzam, Daci, un Sanda, man klases biedri, ir laikam izpējusi, jā, tad ir šīs mājas un sēmnieks. Tā kā es tad atļaušos. Es domāju, visi labi iegrozījies, un es man patīk šeit. Jā, telpiņā, jā. Viss te tā gāja, ņigu, ņagu, bet nav, ko taisīt problēmas, tur, kur nav, ko taisīt problēmas, jā. Un, kā saka, tas, kas gribēs tiešām šo, es domāju, vai likt lielveikalā, vai vēl kaut kur, es nezinu, ko mēs iegūstam un ko mēs zaudējam. Es domāju, ka varbūt, ka lai būsim lepnāk, kur, lai atnāk, jo mums, es domāju, ka to muzeju var apsīties šo ekspozīciju. Un man drusciņu arī atgādināja mūsu klinti, jā, ka tur ar tās aktāpsvēlēja. Un tas varbūt ir tas tuvums, kas šeit ir tas, kas mums pietrūks. Arī ar māksniekiem un cilvēkiem dzīvot, tas ir tā kā mazākās telpās un draudzīgāk. Jā, un jūs redzat, māksniekiem atcerās lēmumu, mūsu plenējus, un tā mēs nokaut tā kā. Tā kā no manas puses paldies, vēl visiem veiksmus un apsveicu ar tuvējušos pausēm. Jā, paldies, brīnišķīgo. Baltu grāmatu skatiens un kontai vītai un kori māja bija jubilējas koncerts. Man liekas, ka kaut kur ir arī grieziņi, mēs te paturēsim pasaļu. Mēs ir tā runājumi. To mēs izsludināsim. Jā. Liels paldies. Paldies, ka tu rīgi ir šeit. Izlētinieties. Jā. Nē, nopietni, pareiķi, pudēl, man tā netun divi latas ir ļoti labs vīns. Jā. Vienkārši viņa tīra kaut kādu... Nolikt. Jā. Vai arī vilkojas. Un cilvēki nepiefiksēs, saprotēs. Viņi pārāk nopūlējuši, priekš viltoju.